Bet jā, nu jau laukumā redzam, tagad jau nāk arī abas komandas, tāpat arī smaidīgi tiesneši arī ir gatavi doties laukumā. Šodien Nikitas Araņins, šodien vārdsargs Daugavpilī. Pakrēsi un Daugavpils pirmajā puslaikā no mums pa labu un spēle ir sākusies. Tad nu arī iepazīstināsim jūs ar ielausties soda laukumā Sila Gadzem, bet tomēr neveido neko. Sila Sitien sako tuvajā vārdu stūrī, bet tomēr nedaudz pietrūkst. Nedaudz pietrūkst Sila Gadzem. Diezgan kompakti bija sagrupējušies Daugavpilieši un neļāva šai piespēlē iziet. Te gan skaisti piespēle uz Sila Gadzes. Sila Gadzes arī apspēlē pretspēlētā Josu Agvu. Sitiens un Ikauniekam centrējums sako tur augstu lats, bet tomēr neizdodas izveidot. Sitiens sako, bet Onduā vēl viena jau otrā izbraukuma spēle Eiropas līgas ietvaros. Labi šeit Sitiens. Kaspar Sitien negaidi. Redzam iespēlē tur Ikauniekam. Ikaunieks centrējums uz vidu. Sitiens arī sako, bet vārtu stops. Un atklāt šī mača rezultātu 39. Minūtē. Skatāmies šeit. Izspēle un Sitiens pa augšējo vārtu štangu. Skaistur centrējums uz priekšu uz Ikaunieku un vārti! Negaidīts vārtu guvums Araņins kļūdās un ļauj atklāt spēles rezultātu tieši pirms šī puslaika izskaņas. Jānim Ikauniekam nu jau 12. Vārtu guvums. Skatāmies šeit vēlreiz. Nav aizvadījis pārāk daudz spēles. 2000. Te vēl viena laba epizode un vārti! Vēl vieni vārti pavisam īsā laikā sabrūk Daugavpils un Jānim Ikauniekam jau otrie gūtie vārti. Nu, ar šādu ātrumu Jānis Ikaunieks arī var sākt tēmēt jau uz galvenā bombardieru titulu. Redzam šeit šoreiz Osu Agvu. Raščevskis. Bet te jau arī mierīgi. Tagad Paničs atspēles ar Markijevu. Sitiens sako tuvajā vārdu stūrī pa zemi. Nepārāk spēcīgs un Saraņins tver šo te bumbu. Un ar to arī noslēdzās pirmais puslaiks pēc 45. Nospēlētā minūtēm. Rezultāts uz tablo 2-0 par labu viesiem. Mēs dodamies nelielā pārtraukumā un ar nepacietību gaidam jau otro spēles puslaiku. Cits maiņš šķiet, ka šobrīd netiek veiktas. Un tagad jau arī var atsākties otrā. Bet tomēr šeit skaists saspēles. Sako arī Sitiens sako, bet ļoti labi vārtos Žuravļovs nu jau iejūties. Markijevs saspēles ar Sila Gadzi. Sila Gadzi spēlē uz kreiso malu uz Saviču. Saviču ielauž sodu laukumā. Saviču Sitiens sako, bet garām vārtiem ļoti skaisti izspēlēja RFS vienību. Pazaudē bumbu Daugavpils. Nu, ja Ikaunieks var doties uz priekšu, to arī viņš dara ar naga savu. Savspēlēs Ikaunieks. Ikaunieks. Tāds centrējums Sitiens un stūra. Sitien nopelnī Ikaunieks. Redzam. Centrējums sako Sitiens un gārām vārtiem. Tā kā ļoti tu bija, lai atkārto to, varētu teikt, vēstu. G tikmēr. Labi, tur iespēlē atrodos Agu, bet tur jau vārtos
Labi, G te pārtver piespēli Kvadio. Kvadio piespēli uz kas tu tur bija. Neredzēja, bet tikmēr sitiens un tomēr garām vārtiem. Pavisam nedaudz garām vārtiem lido šīs te Saviču sitiens. Centriems neseko nomāni, viņš pret spēlētāji. Redzam šeit. Labi, iespēja sitiens sako un vārti! 3 pret 0. Iesit pēdējo naglu zārkā. Naga sava nācis uz uzņēmis ātrumu, tomēr kļūdās. Un ar to arī ir noslēgusies šīta spēle. RFS vienībai izdodas gūt vēl 3 punktus un palielināt savu pārsvaru turnīra tabulā par Riga FC. Ar 3 pret 0 tālā izbraukumā izdodas izcīnīt panākumu RFS vienībai.